Re! Viss ēters ir te! Un vēl automašīnas, kuras atņem dzērāju šoferiem, var iegādāties jebkurš, un interese par tām ir liela, jo ir iespēja iegādāties auto par zemāku cenu. Šajās izsolēs sākuma cena netiek noteikta, kurš piedāvā vairāk, tas braucam Rīgu pērk. Tiesa, mašīna jāpērkā kaķimaisā, pircējiem iespēja to novērtēt vienu no skata, izbraukšana nav paredzēta, arī atsevišķi tehniskais vērtējums netiek sagatavots. Vidēji valsts ieņēmumu dienests gadā realizē 250 automašīnas. Kopš spēkā stājās grozījuma krimināla likumā, kas paredz dzērājas šoferu auto konfiskāciju, realizēto auto skaits ir būtiski pieaudzis. Pagājušā gada janvārī mēs pieņēmām uzskaitē 36 automašīnas, tad šī gada janvārī jau tās ir 90 automašīnas, līdz ar to ir secināms, ka tas skaits ir pieaudzis vismaz 3 reizes. Iedzīvotāju interese uz mašīnu iegādi ir ļoti liela, jo pavisam nesen tas lielākais piedāvājums skaits uz vienu automašīnu mums bija 241 piedāvājums. Dzērāju šoferiem atņemti auto nonāk nodrošinājumu valsts aģentūras stāvlaukumos Kurzemē, Vidzemē, Langalē un arī Rīgā, kas būtiski palielina stāvlaukuma noslodzi, kur atrodas arī citu kriminālu procesu iesaistīto automašīnu uzglabāšana. Kopumā aģentūra visā Latvijā var uzglabāt aptuveni 850 transporta līdzekļus. Šobrīd laukumos mums jau ir 660 transporta līdzekļi, bet šis skaits nemitīgi mainās, jo transporta līdzekļi gan tiek izvesti no laukumiem, gan savukārt nāk klāt jauni. Konfiscētos transporta līdzekļus var iegādāties gan fiziskas, gan juridiskas personas, kā arī paši konfiscēto transporta līdzekļu īpašnieki, ja vien atbilst trīs prasībām. Pretendentam nevar būt nodokļu parādi lielāk par 150 eiro, nevar būt maksāt nespējumu piemērotas sankcijas. Paziņojums par cenu aptaujām tiek publicēts vid tīmekļa vietnē. Tur atrodams īsts transporta līdzekļa apraksts, fotoattēlu un nosacījumi par savas cenas piedāvājumu. Sākuma cenu vid nenosaka. Automašīna tiek realizēta tam pretendentam, kurš ir piedāvājis augstāko cenu. Tehniskais stāvoklis nav novērtēts un valstiņām dienas tehnisko stāvokli nenovērtē. Mums nav vērtētāji, pirmkārt sāksim ar to, kas varētu noteikt kaut kādu sākumu cenu. Un bez tam es vēlreiz atkārtoju pie tā, ka tā interese ir vienkārši neizsakāmi liela, tad domāt par to, ka tur tā cena varētu būt maza, nav pamata. Tomēr realitāte ir redzams, ka, piemēram, 2009. Gada izlaiduma automašīna Toyota Avensis pārdota par 1,7 tūkstošiem bez pievienotās vērtības nodokļa. Turpretī zināmākajā tirdzniecības internet vietnē šāda izlaiduma gada automašīna zemākā cena ir 2800 eiro un sasniedz pat 6000 eiro atzīmi. Arī nozares pārstāvi norāda, šāda vidrealizētā izsoles pieeja var veicināt negodprātīgu darījumu pieaugumu, vairojot pārpircēju interesi lētu automašīnu iegādi. Tā nav klasiska izsoles. Parasti izsolē ir minimālā cena, tad ir likme tas solis, cik pieliek klāt, cik katrs var solīt. Un, nu, beigās, kurš vairāk nosola, tam arī tā mašīna ir. Šeit tas viss izpaliek. Es tā diezgan rupi teiktu, te tāda bakstīšana uz dullo ir. Vienīgais veids, kā pārliecināties par automašīnas tehnisko stāvokli, ir iespēja to vizuāli aplūkot klātienē un iedarbināt motoru. Sīkāka diagnostika vai testa brauciens nav iespējams. Valsts ieņēmumu dienests gan norāda, ka tuvākā nākotnē konfiscēto automašīnu izsolēs izmaiņas neieviesīs. Iveta komisāra Gorodņičija, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.